Parasti arheoloģiskos izrakumos var darboties tikai profesionāļi, bet šodien šeit, Raunas pilsdurpās, var nākt tik viens, lai skatītos, kas tad slēpja zem dziļāka zemes slāņa. Eiropas arheoloģijas dienas ir pasākums, kurā vairākās valstīs arheoloģijas interesanti ir aicināti izzināt šīs nozares darba procesu daudz tuvāk. Francijas arheologi iniciēto pasākumu Latvijā attīsta praktiskos darba procesos, aicinot interesantus doties uz izrakumiem. Šajā gadā visi atkārtot pulcējušies Raunā, lai pētītu Pilsdrupās 17. Gadsimtā bruģēto pils pagalmu. Laiks ir arī atbilstošs, karsts, silts vai ļoti silts. Put, lietas nav bijis, viss tu esi netīrs, un saulē mokars, vai, nu, bet tas jau arī pieder pie lietas, jo vienmēr jau filmā saskatījušies, ka tur kaut kādas zelta gabali griežās, un viss tā nav, tas ir smags darbs. Ļoti priecājos, ka mums piedalās izrakumos cilvēki no dažādām vietām, mums pat braukuši no vecumniekiem, kas apbraukšos te. Arheoloģijas dienas, mums smilteni, mums ģimenes. Tā ir mūsu viss kopējā senākā vēsture. Tas nav tā, ka tikai kaut kam vienam zinātniekiem vai pētniekiem. Nu, arheoloģija, tas ir lietisku avotu iegūšana, lai pēc tam rakstītu vēsturi, papildinātu, precizētu. Izrakumi ir arī iespēja, lai informētu, vairotu interesi un mainītu uzskats par šo profesiju. Bet cik tālu tad izrakumos izdevās tikt? Jo bija jau zināms, ka te ir sajauktā virskārta, kas ir, te gan ir zaļumbalas bijušas pirms kara, gan līdz ar to te ir gan alus pudeļu korti, gan santīmu monētas, gan šis un tas, bet nu, šobrīd esam tikuši līdz. Tā virskārta ir noplēsts nost, un tagad ir 17. Gadsimta bruģis, un tagad ir interesanti. Izrakumos piedalās dažādi vecuma cilvēki. Arī Elze, kurš studijas saistīts ar arheoloģiju. Viņa šobrīd pēta Burtnieka ezera senvēstures pieminekļu revitalizāciju. Interesantākais ir tā akmeņu atrašana, un kad viņi ir tik mainīgi, kad, piemēram, nav viss vienā līnijā, bet arī atradumi, ko atrod šajā laukā. Es arī nākotnē, mana mīļākā profesori, ja, arheologs. Jo tur ir interesantas mantas, atrakt visādās interesantās vietās, atklāts mantas. Nu, ko mēs Dagni atradām? Mēs atradām lielu kaulu. Kaulus, jo tur vairāk, kad bija arī kauli visādi nu, visādām mājas celtniecības lietas, dakstiņi piemēram. Lai gan ir plaša interese par šiem pasākumiem, arheologi cer, ka izdosies šādas dienas organizēt aizvien vairāk visā Latvijā. Un zvejniece Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.